Putni starp vairāk nekā 350 neparastiem augiem Kalnu baznīcas dārzā saugriež rīta stundā uz brīdi ir vienīgie paradīzes dārza apmeklētāji, kuri vēro mākslinieces Andas Boikandas skulptūras un draudzes cilvēku izveidotos vīdes objektus. Mēs apturam laiku, kaut vai vienkārši apstājies un aizdomājies par to, ko tas tev nozīmē, tev tīri personiski. Šajā stāstā mēs esam salikuši kopā no dažādām kultūrām šos varbūt jautājumus un simbolus, bet mūsuprāt viņi strādā. Ideja dārzu papildināt ar mākslas darbiem īstenot ar aicinājumu. Cilvēkam 16 pārdomu pieturās ielūkoties sevī, izbaudīt dabas visaugstāko punktu un raisīt sevī radošu. Šeit sēž vecais vērotājs. Un ļoti simboliski viņš sēž pie pašiem paradīzes dārza vārtiem. Jo viņš uzdod jautājumu, vai tev ir ikdienas steigā laiks apstāties un paskatīties, kā jūtas tas cilvēks tev blakus. Un es domāju, tas ir viens no atslēgas vārdiem šodien mūsdienas steigā. Katrai mākslas vietai paradīzes dārzā ir dots nosaukums. Te izlasāmi arī reto koku un augu apraksti. To savā kalpošanas mūžā stādījis teoloģijas profesors Roberts Feldmans. Dievnamā 20. Gadsimta sākumā ēģeles spēlējis arī dzēnieks Fricis Bārta. Anda Boikanda bija radījusi tēlus, un man bija sajūta, ka ir jāuzraksta uzvedinoši teksti, lai cilvēks, domājot par to, ko es domāju, domātu savas domas, vai nu noliektu to, ko es esmu stāstījusi, vai papildinātu, vai stāstītu pilnīgi savu stāstu. Tas radīšanas brīnums, kas ir tas pieskāriens, nu tad tie ir tādi mani jautājumi, ejot par šo paradīzes dārzu. Paradīzes dārzs pie Katolkalna baznīcas izstaigājums ikdien, ieklausoties arī putnu dziesmās. Ilze Strenga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.